Ik viens sajūtot zobu sāpes un dzerot kārtējo pretsāpju tabletīti jau zina. Kā agri vai vēlu, tik un tā būs jādodas pie zobārsta. Roberta kungs pagājušā gada pavasarī devies raut zobu zobārstniecības kabinetu Iecavā, taču punktu operācijai zobs pilnībā izdevies pielikt tikai šogad maija beigās. Pēc kāda laika jau uzradās tāda nepatīkama elpa smaka mutē. Es gāju pie Lorenu, pie kakla ārsta. Daktari apskatīja. Kakls ar savu beigumus? Nē. Es domāju, lai viņa paskatās, varbūt tur no kakla nāk tā smaka. Un te viņa apskatīja, teica savēt kārtībā kuņķi, un te nāca pie manis un izrakstīja zāles. Ģimenes ārste izrakstīja nosūtījumu atkal pie Lora, bet pie citais aizgāja, uz Bausku aizbraucu. Tā daktere tā uzreiz uzprasīja, vai ir rauti zobi. Pēc atkārtotām divām caurskatēm beigās dators uzrādījis, ka no izrautā zoba ir atdalījusies maza šķembiņa, kas bijusi par iemeslu nepatīkamajām veselības problēmām. Viss beidzies ar operāciju stomatoloģijas institūtā brīdī, kad smaku, kas nāca no mutes dobuma, vairs nevarēja izturēt. Daktars teica, ka bija jāmūk no zāles ar. Sagraizi pilnā narkoze. Galu galā, staigājot pie dažādiem dakteriem, iztērēts vesels gads laika un vairāk kā 200 eiro naudas izteiksmē. Pēc operācijas Roberts devies pie zobārstes, kas veikusi zoba raušanas manipulāciju. Viņa saka, gadās tā. Atvainojās? Nē, bet pa naudu nebija runa. Ne viņa man piedāvāja, ne es viņai prasīju naudu. Es vienkārši varbūt gribēju aprunāties kaut kā. Zobārsta Iecavā, pie kuras Roberts rāvis zobu, situāciju komentēt kameras priekšā atsakās. Vien bilst, ka pēc gada klients pie viņas esot ieradies ļoti agresīvs un tādēļ par atvainošanos vai kādu naudas kompensāciju nesot iedomājusies. Tomēr izprotot savu pacienta dusmas. Sākumā tur man šos bija mutē un viss tas, es braucu mājā, vaig suspam, bez tam muti nevar kārtīgi atvērt. Jā, dusmīgi. Tāda sajūta, ka tā nelāks joks kaut kāds izstrādāts. Tagad jau atiet jau. Ja Robertam neizdodas panākt appusē risinājumu sarunās ar zobārstu, kas rāva nelaimīgo zobu, veselības inspekcija aicina pacientu vērsties inspekcijā ar sūdzību. Saistībā ar ētiskiem apsvērumiem, kā jūs teicāt, ja piemēram neatvainojas vai kas, tad šādos gadījumos arī var vērsties pacients arī profesionālās ārstu asociācijās, šajā gadījumā zobārstu asociācijas ētikas komisijā, kur arī izskata pacientu sūdzības saistībā ar ārsta ētikas apsvērumiem. 2016. Gadā, tātad pagājušajā gadā, Veselības inspekcija ir saņēmusi 61 sūdzību no iedzīvotājiem saistībā ar zobārstniecības pakalpojumiem. 14 no tiem ir izrādījušies pamatoti. Visticamāk, reti, kurš no mums līdzīgi kā Roberts nejūtot sāpes, bet gan tikai nelāgo elpu no mutes dobuma, spētu pats bez ārstu palīdzības izsecināt, ka vispirms jādodas pie nesen apmeklētā zobārsta. Un jau uz nērto Roberta jautājumu, kas man kaiš tikai ceturtajam speciālistam ienāca prātā, ka vaina meklējama nesen rautajā zobā, tad raidījums ceturtā studija dodas pie stomatologa, lai ieviestu skaidrību, kādas ir veselības problēmas, ko var izraisīt zoba raušana. Taisnības labad jāpiebilst, ka nebija viegli atrast ekspertu, kas piekristu ar mums dalīties savā pieredzē. Pēc raušanām tas vispār smaka no mutes, pirmais ir zobārsts vienmēr. Taču visbiežāk, protams, par to, ka kaut kas nav kārtībā, ir tradicionālais signāls – sāpes. Apakšžokļi, ja izrauj, ir sāpes apakšžokļa zobam, ja? Tipiskākais ir tas, ka tā sāpe, ja pieņemsim, vairāk aizmugurējie zobi, priekšžobiem jau mums tā kā vairāk viss tā kā pazīstams. Ir vieglāk lokalizēt, bet apakšžokļa zobiem, pieņemsim, tās sāpes var iet uz ausi. Tiešām un cilvēks nesaprot, sāp ausi. Augžokļa zobi, viņi vairāk dod sāpes tā kā uz deniņiem. Augžokļa daļa vairāk, uz galvu vairāk, uz augšu.
Bet uz jautājumu, pat ja nav nekādu sūdzību vai pacientam droši paliek droši pēc zoba raušanas tomēr atrādīties zobārstam, atbilde mums par prieku nav apstiprinoša. Nē, ja nav vajadzības, nē, nevienam jau īsti pie tiem zobārstiem nepatīk iet. Es uzskatu, ja cilvēkam nav nekādu simptomu, es uzskatu, ka nav jāiet pie zobārsta.